Šoreiz es parādīšu, kā nomazgāt piķi, kas ir uz automašīnas sakrājies. Ar produktiņu bitu-EX. Šoreiz gan es esmu jau sataisījis produktu 1:3 koncentrāts. Un tālūk. Ņemam un apsmidzinām. Mazgājam mās vietas. Un ļaujam tam iedarboties kādu laiciņu. Vislabākais jau būtu automašīnu mazgāt netīru no piķa, lai pēc tam varētu smuku pārmazgāt vēl ar šampūnu pāru un uzklāt vasku, ja lietojat vasku automašīnas aizsardzībai. Kādu mirklīti varam ļaut iedarboties, varam arī paņemt ar sūkli viņu ieberzēt drusku iekšā, lai viņš arī, kā saka, padarbojās vairāk, iestrādājās. Pēc tam es pirmsim to darīšu ar papīru. Paņemšu. Patīrīšu. Nostievā papīra. Viņš nebūs kaitīgs lakai un krāsai, līdz ar to var droši mazgāt. Jo ilgāk viņš paturēsies, jo vieglāk būs to visu notīrīt, bez īpašas beršanas. Jau praktiski, jau ar pirmo reizi, jau pus minūtu pagaidot, jau melnumu praktiski viss nogājuši nost. Tur, ko vēl ir palicis, var mierīgi vēl apsmidzināt, lai vēl iedarbojās. Tad paskatīsimies arī uz auto priekšu. Tā kā pagājušā reiz rādīja kukaiņas, tagad ir atkal visi kukaiņi un tas pats vēl tas piķis. Tad mēs arī mierīgi viņu apsmidzinām. Šitas arī ļoti labi kukaiņas nomazgās, notīrīs. Droši nebaidoties. Šitien, lai arī produktiņš iedarbojās. Un tad aiziesim apakaļ ar šito vietu. Tas piķis viss atrājies. Šeit ir vairāk. Ar mačelcīm būs daudzreiz ērtāk un ātrāk. Protams, ar neaso pusi. Lūk, kā viss. Ērti, viegli. Un ātri nomazgājās. Visi kukaini nīršinē, bet piķis un viss kukaini paliekas, visi viņš ļoti ātri notīri. Un tad mierīga šampūna var nomazgāt mašīnu. Tā, aiziesim uz priekšu. Priekšā ir apsmidzināts. Un tad paņemsim. Tāpat notīrīsim. Papīrs jau tāds pamitrs. Vēlams nomainīt jaunu.
kukaiņas, protams, tik labi nenotīr kā iepriekšējā reklāmā MA, bet pārējo piķi viņš visu noņem. Bez īpašas piepūles. Tā. Šeit arī ir apstiprinājums iepriekšējiem video, kad kukaiņas ļoti ātri un viegli bija noņemt ar iepriekšējo reklamēto līdzekli. Un tagad ar bitu-EX noņemās visas. Un šitās jau ir atsitas ar akmeņiem, krāsa nosista. Tā kā ļoti labi, ļoti skaisti notīrās viss. Piķis. Un paskatīsimies šo vietu. Ļoti labi notīrījies.